Suom. Šoreiz vienkārši tiek ieraidīt ripu. Matīs izlaz zonā, labi spēlē Masaļskis. Tagad cīņa par ripu. Granlunds, Kapanens un tur Miķels Rēdliks. Malkums Turī. Nīskalā. Nīskalā metiens bloķēts. Un Džeriņš ātri piespēl neskatoties uz priekšu. Un Lauks Dārziņš un neuzspēj. Labi, Lauris spēlē un paveicās Lasilam. Kritienā izdara sitienu, paspēj